Latvijas čempionāts pludmales volejbolā Ergo Open 2014. Laiks ir kļuvis patīkami vēsāks, bet cīņas pludmales smiltīs tieši pretēji vēl karstākas, jo notiek izšķirošie mači par Latvijas čempionu pludmales volejbolā tituliem. Šodien raidījumā satelaita spēles pārpildītās kājās stāvošās tribīnēs, pārsteigumi cīņā par čempionu tituliem, čempionu prieks. Augusta beigās tieši šeit Jūrmalā Majoru pludmales smiltīs norisinājās Eiropas volejbola konfederācijas satelīta sērijas sacensības. Šeit tribīnēs valdīja pacelājoša atmosfēra, savukārt laukumā saspringtas un aizraujošas cīņas. Lai gan paši spēcīgākie Eiropas pāri uz Latviju dažādi iemesli dēļ šoreiz neatbrauc, sacensības bija organizētas visaugstākajā līmenī. Turnīrā piedalījās visi vadošie Latvijas pāri, pasaules ranga līderis Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš ieskaitot. Tāpat dalībnieku vidū arī komandas no Krievijas, Baltkrievijas, Austrijas, Turcijas, Francijas un citām Eiropas valstīm. Četru dienu garumā dueti cīnījās par organizatoru sarūpēto 15 000 eiro lielo naudas balvu, kā arī īpaši šim turnīram veidotajām trofejām, kurās simboliski iestrādāts arī Jūrmalas smilts. Atmosfēra tribīnēs sestdien un svētdien bija fantastiska, kas vēlreiz apliecina, ka Latvijā lielus pasākums organizēt proti. Šeit jau pusstundu braucinām no mājām, kas nekaiši, un tiešām ļoti atsaucīga publika un prieks, ka bija pilns tribīnes. Nedaudz pirms turnīra man bija personīgi šaubas, lai būs pilns, bet ar laiku noveicās un tiešām baigi labi. Tiešām negādījām, ka tik daudz cilvēku būs. Tā atmosfēra, protams, ir neizsakām vairāk nekā 2000 cilvēku tribīna. Šeit pilnīgi dabiskā vidē ir viss, lai šo sporta veidu padarītu, lai Latviju padarītu. Jau ikas jau faktiski ir ne tikai sportistu ziņā par pludmales volejbola lielu valsti, bet arī infrastruktūras un pasākumu un nozīmīgas, teiksim, lai šeit tas notiktu, lai šeit tas būtu, un šis ir tikai sākums. Vēl aizraujošāk šo turnīru padarīja fakts, ka tas tiek aizvadīts pēc eksperimentālās punktu skaitīšanas sistēmas, kur komandas cīnās līdz 3 setu uzvarai līdz 15 punktiem ar 2 punktu pārsvaru. Ja nepieciešama piektā partija, tā tiek aizvadīta līdz 7 punktiem ar to pašu 2 punktu handikapu. Tas tikai apliecināja, ka pludmales volejbola Latvijā mīl, un tas ieņem arvien augstākas vietas sporta veidu hierarhijā. Pludmales volejbols un volejbols kā tāds, viņš ir pieejams un kļūst arvien populārāks. Un tas ir pats būtiskākais, jo jauniešiem, kuri vasarā varbūt izvēlās nebūt tik aktīvi, tā ir laba alternatīva, lai nodarbotos ar sportu. Nevienam nav noslēpums, ka tieši Jūrmalas smilts ir viens no labākajām pasaulē, ko vairāk kārt apliecinājuši arī mūsu vadošie pludmales volejbolisti. Ja pasaules kausa tūrē sacensības notiek lielākoties uz mākslīgi veidotiem laukumiem pilsētu centros, tad Jūrmala var lepoties ar dabīgā seguma laukumiem, kas padara šo sporta veidu vēl pievilcīgāku. Jūrmala šajās dienās apliecināja, ka ne tikai pretendē, bet arī ir Latvijas pludmales volejbola galvaspilsēta. Pirmajā no pusfināliem šķēpus sakrustoja pasaules ranga līderi Aleksandrs Samoilovs, Jānis Šmēdiņš, kuriem šāda ranga turnīros citās valstīs nemaz nav ļauts piedalīties, un Baltkrievu duets Aleksandrs Dzjatko un Aleksandrs Kavaļenka. Līdz pusfinālam mūsu labākie vīri nebija zaudējuši ne set un nezaudēja arī šoreiz. Turnīra gaitā sīvi pacīnījušies vien ar Turcijas duetu, Saša ar Jānu Baltkrieviem neatstāja nekādas cerības. Esot pārāks visos spēles elementos, Latvijas duets uzvarēja 3 setos, nodrošinot sev vietu finālā. Otrajā no pusfināliem Latvijas zeltainajās Jūrmalas smiltīs pārstāvē galvenie šo turnīru sacensību pārsteiguma autori Haralds Regža un Armands Āboliņš. Viņi sacensības sāk jau ceturtdien ar valstu kvalifikāciju, bet vietu pamatturnīrā nodrošināja vien piektdien, pieveicot mūsu ziemeļkaimiņus igauņus. Tikai lielākie pārsteigumi tīkotāji paredzēja scenāriju, ka Haralds un Armands tiks tik tālu, taču viņi to paveica. Pretinieks pusfinālā nopietnis – Krievijas duets Maksims Huģakovs, Jurijs Bogatovs. Taču latvieši neapjuka un pilnu tribīņu atbalstīt uzvarēja. Lai gan trešā seta galotnē jaunie pludmales volejbols nedaudz notrīcēja, mači noslēdz 4 setos. Spēle par trešo vietu netika gaidīta ar tik lielu interesi kā fināls, taču bronzu ieguva Krievijas duets Huģakovs Prokopjevs, kur izrādījās pārāk par Baltkrieviem vien 3 setu cīņā. Baltkrievijas duetam jūtam pietrūk jaudas, kā arī auguma centimetru blokā, kas arī izšķīra šī mača likteni. Tādējādi trešā vieta Jūrmalā Krieviem, bet ceturtā Baltkrieviem.
Krievijas duets pēc spēles atklāja savu panākumu atslēgu. Nepadoties, izturēt, jā, šodien bija daudz spēļu, izturējām, labi nospēlējām. Finālā mums visiem par prieku tikās divi latviešu pāri. Jau prognozētie Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš un cīņu jau no pašas kvalifikācijas spēlēm sākušie Haralds Regža un Armands Āboliņš. Vairāk nekā 2000 lielais skatītāju pūlis sagaidīja finālu. Lielisko atmosfēru turnīrā baudīja ne tikai līdzutēji, bet arī paši spēlētāji, un lielais fināls varēja sākties. Izteikti fināla maču favorīti bija Samoilovs un Šmēdiņš, kuri vēl aizdītajā nedēļā Polijā izcīnīja sudraba godalgas pasaules kausa Grand Slam posmā. Jaunie Regža un Āboliņš nebija nākuši tā vienkārši maču atdot un lika titulētākajiem pretiniekiem pacīnīties par turnīra galveno balvu. Pirmo setu Haralds ar Armandu aizvadīja ļoti labi, rezultātā to arī uzvarot. Taču spēles turpinājumā noteikumus laukumā arvien nopietnāk diktēja Jānis ar Sašu. Ceturtā seta galotnē jaunie vēl pakutināja nervus pasaules ranga līderiem. Taču tas arī bija viss. Armands ar Haraldu ļoti labi spēlē un ļoti labi, ka tāds līdzīgas spēles skatām. Un ļoti labi, ka mums izdevās uzvarēt. Kas bija tās grūtākās spēles? Tas bija tas fināls vai bija kaut kāda vēl grūtāka spēle arī pirms tam? Treniņi visgrūtākie, spēles jau ir vienkārši... Nē, pret turkiem sanāca ļoti, visi trīs seti sanāca punkts punktā un turki tiešām labi spēlē. Un arī fināls, jā, mēs finālā mēs zaudējam pirmo setu un vispār vienīgo setu turnīrā. Izaicinājums bija katra spēle, jo bišķiņ bija jāsaprot, ko katrs māk darīt. Un jā, un tas sets līdz 15 interesants, jo mēs esam pieraduši garo setu spēlēt. Nu, bišķiņ pa īsts laiks, lai varētu mierīgi iesākt un tad vienkārši uzspiest. Tagad jau vajag uzspiest no sākuma to savus spiediem. Nu, ko gaidam līdzīgs turnīrs arī? Līdzīgs turnīrs arī nākamgad droši vien šeit pat Jūrmalā, ja? Es ceru, ka ne tās, bet vēl labāks, vēl lielāks tribīns, vēl atraktīvāks skatītājs, vēl labāks spēles. Un es domāju, ka nākamgad mums būs pavisam citu līmeņu turnīrs. Un es ceru, ka varbūt pat mums izdosies uzrīkot tādu, kā atbrauks labākie Eiropas komandas. Šajā turnīrā ļoti labi nospēlējam, kā uz sezonas beigām jau sezonas beigām iet, nu, pacentāmies šoreiz, jā. Jūrmalas Smiltīs triumfēja tie, kuriem tas arī bija jāizdara – Samoilovs un Šmēdiņš. Sacensība apbalvošana, šampanies šaltas, īpašās balvas – tas viss pielika trekni punktu šim neizmirstamajam turnīram Jūrmalā. Bet pat labam šeit notiek Latvijas pludmales volejbola čempionāts Ergo Open 2014 fināls. Un tribīnēs un laukumā valda nemazāka spriedze un cīņas spars. Ergo Open fināla posms bija kā labs noslēgums šai spilgtie pludmales volejbola sezonai. Šoreiz bija viss. Spēlētāji vēl neredzētos virknējumos, emocijas, lielāka un mazāka pārsteiguma, bet visam pāri saule, jūra un pludmales volejbols. Un tas viss septembra sākumā. Vai nav lieliski? Vīru turnīrā lielākais pārsteigums tika sagaidīts jau vienā no astoņdaļfināliem – sestdien, kurā atkal redzēšanos vienā tīkla pusē piedzīvoja vienaudži – Rihards Finsters un Aleksandrs Solovejs, kā arī pāris, kurš Latvijas čempionātā šādā virknējumā startēja pirmo reizi – Mārtiņš Pļaviņš un Edgars Točs. Diemžēl otrie līdz svētdienas cīņām nenonāca. Par to parūpējās iepriekš pieminētie Finsters un Solovejs, sarūpējot kluba biedriem vien 9. Vietu šajā turnīrā. Liktenis atspēlējās. Protams, sajūtas laikam nu, nevar būt sliktas. Nav sliktas, nē. Un kādu Kartnanēm bija? Ko viņš tev teica pēc spēles? Vēl neesam runājuši. Nerunā, ja? Nē. Neapsveica? Es neatceros. Un kā tev bija spēlēt pret savu sezonas partneri? Protams, sajūta uzvarēt. Zaudēt nevarējām. Nevarējām. Un vinējām. Viss kārtībā. Pēc spēles viņš apsveica tevi? Nē. Es nezinu, mēs ar viņu tā baigi nerunājām pēc spēles. Viņš aizgāja un es aizgāju. Un viss. Speciāli nezvanīja? Aprunāsim treniņa pēc tam. Līdz labāko četrniekam šoreiz netika arī satelaita posmu sudraba medaļnieki Haralds Regž un Armands Āboliņš, kuri iespējams nedaudz nenovērtēja Raimondu Vilmaņu un Kasparu Salmiņu spēku. Līdz ar to zaudējums jau ceturtdaļfinālā. Un turnīrs noslēgts 5. Vietā, bet pieredzējušajam Vilmanim un Salmiņam vieta pusfinālā.
Dāmu turnīrā līdzīgi neveiksmi piedzīvoja Sandra Gozina un Ilze Liepiņlauska, kuras visas sezonas garumā bija veiksmīgas, bet šoreiz viņām zaudējums ceturtdaļfinālā pret nākamajām Latvijas čempionēm. Bet nu gan par visu pēc kārtas. Dāmas šo sezonu čempionātā aizvadīja trīs posmus un katrā no tiem uzvarēja cits pāris. Čempionis tika noskaidrots 4. Posmā – Jūrmalas Smiltīs. Pirmajā no dāmu pusfināliem uzvarēja Inga Ikauniec un Lana Sorokina, kur trīs setu cīņā pieveica gados jaunākās Alis Pastar un Rūta Treju. Otrajā no pusfināliem tikmēr Queen of the Beach titulu ieguvēja Marta Ozoliņa duetā ar savu ierasto pārniec Alis Lec viegli izreitinājās ar Anastasiju Kravčenoku un Agnesu Caicu. Šo maču zaudētājs tādējādi tikās spēlē par 3. Vietu, un te veiksmīgāks bija Caic Kravčenok, pelnīt iegūstot Latvijas čempionāta bronzas godalgas. Meitenes, es jūs apsveicu, Agnes, Anastasija, kā jums spēle, kas vēl viss izdevās, uz izdevās, apsveicu 3. Vietu. Izdevās, protams, mums aizgāja sērs uzņemšana un... Ar tas arī nosrādēja, un pēc tam arī punkti bija. Laiks, mums viss sanāca, un labi 3. Vieta, jā. Pārēt, līdzās. Un gaidot izšķirošās fināla spēles, un, protams, neviltot to uzvaras prieku, atskats uz sajūsmu par uzvaru visas sezonas garumā. Tātad tūlīt arī fināli. Izbaudīsim kopā uzvaras prieku. Palieciet ar mums! Raidījuma turpinājumā. Karaliene par čempioni. Sezonas spilgtākie mirkļi. Fināls bez pārsteigumiem. Esam atpakaļ Latvijas pludmales volejbola čempionāta Ergo Open 2014 finālā. Un pašlaik notiek cīņas vīru pusfinālos par iespēju turpināt cīņu par čempionu titulu. Vienā no vīru pusfināliem laukumā devās īsteni pludmales volejbola cienītāji un izteikti amatieri – Uģis Puķītis, Mārtiņš Dauburs un pasaules ranga līderi Aleksandrs Samoilovs, Janis Šmēdiņš. Šos pārus vienos svaru kausos likt nevar, taču pirmie apliecināja, ka nav nekādi paramie zēni pat pret šādiem pretiniekiem. Ļoti aizraujošā pirmā seta galotnē Uģis ar Mārtiņu prata uzvarēt, liekot Jānim ar Sašu arī nenaudz panervozēt. Otrais un trešais sets jau bija krietni vien par labu pasaules spēcīgākajiem duetam. Lai gan vēl trešā seta galotnē tablo vēstī 12-12, beigās uzvaru svinēja tie, kuriem tas bija jāizdara – Samoilovs ar Šmēdiņu. Arī otrajā no pusfināla cīņām tika izspēlēts trīs seta duels, taču arī tur iztika bez pārsteigumiem. Nesenie pasaules U23 čempionāta pusfinālisti Solovejs un Pinsters pirmo setu uzvarēja galotnē ar 21-18, bet otro Vilmanim ar Salmiņu atdeva uz 16. Trešajā izšķirošajā partijā gados jaunākie apliecināja savu pārākumu un to, ka viņu treniņu plānā aizņemtas gandrīz visas dienas, kamēr Vilmanim ar Salmiņu tikai 3 līdz 4 dienas nedēļā. Rezultātā uzvara 3 setos. Spēlē par 3. Vietu tādējādi laukumā devās abu pusfināla zaudētāji, krietni vien labākās emocijas, kā arī svaigums kājās, Uģim ar Mārtiņu ļauj pieveikt Raimondu un Kasparu 2 setu cīņā. Saviem pretiniekiem Latvijas čempionāta bronzas medaļnieki katrā no setiem ļauj gūt attiecīgi 18 un 15 punktus. Sapsveic, jūs ar 3. Vietu, kā ir? Nu, pirmām kārtām galvenais faktors, kāpēc tik tālu tikām, bija tāpēc, ka Uģim ir bārdi. Tas ir pirmām kārtām. Otrais faktors, tas ir tas, ka labi cēlām viens otram un atbalstījām, teiksim tā, neēdām nost viens otru un viss iznāca, viss sanāca. Vai Uģis piekritīs par to bārdu? Kādi tavs? Protams, piekrīt vienmēr piekrīt pārnieku teiktajiem, tāpēc viņš ir mans pārnieks. Nē, mums arī ļoti paveicās, teiksim, ar to zaru saucamo, ka mums tur ļoti nenāca neviens stiprais pretī, it kā nāca it kā grupu uzvarētāji, bet nomināli otrā pusē bija viss spēcīgākie, bet tomēr mēs parādījām savu spēli. Un, teiksim, trijās dienās mēs no kvalifikācijas aizcīnījāmies līdz pusfinālam un pa 3. Vietu. Tā kā ļoti, ļoti apmierināts esmu rezultāti. Tad laimīgi esat, jā? Ļoti laimīgi. Parādiet, cik laimīgi. Jēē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 ē
Un tā laukumā ir Marta Ozoliņa, Alisa Lece, Inga Ikauniec un Lana Sorokina, lai noskaidrot, kur no viņām plūks uzvaras laurus un vakarā dzers šampanie. Lielais dāmu fināls, vēl tam nesākoties, sarūpēja nepatīkams brīžus. Problēmas ar muguru bija radušās vienai no fināla dalībniecēm, Lanai Sorokinai. Dīva, ja kaut kas baigs ap, redz, pilnīgi arī. Nonākus ārstu un masieru uzmanības centrā, viņi tomēr prata piecelties. Un cīnījās godam. Pirmo setu Marta Ralis izlaida esot vadībā ar ievērojumu pārsvaru, taču jau nākamajos divos apliecināja savu pārākumu. Abas pierādīja, ka regulārie treniņi Aigara Birzuļa vadībā sezonas beigās ir devuši rezultātu, kas vainagojās uzvarām. Rezultāti 2. Un 3. Setā bija 21-8 un 15-7. Kas lieliski pierāda, ka pēc Marta un Alisa uzvarēja jau 2. Latvijas čempionāta posmā pēc kārtas, šoreiz Jūrmalā iegūstot arī čempionu titulu. Tas abām ir pirmais šāda veida panākums, taču diezgan droši, ka ne pēdējais. Jūs dzirdējāt, cik reizes jūsu vārds dominēja? Jā. Brīnumā ir, bet jā, dzirdēt. Pelnīt, meitenes. Pelnīt, protams. Meitenes, kā... Nu, izdevās, laikam visi jāsaka, ja uzvarējām. Jā, nu, sākums bija diezgan tāds patraģisks, ja var tā teikt. Uztaisījām intrigu, zaudējām, un tad tā lēnām kaut kā. Bet parasti jau saka, ka viena spēle ir ritīgi jāizlaiž tāda sliktā pa turnīru, un tad... Mums bija ļoti grūta apakšgrupa. Šī pati komanda mums bija apakšgrupā, mēs ar viņām tā kā jau cīnījāmies. Bija grūti, bet prieks. Pēdējo reizi es tiku trešajā vietā, tā kā otrā vieta ir ideāla. Nākamo gadu pirmā, ne? Un šajā brīdī starp čempionu medaļas izcīņām ir īstais brīdis ieskatīties nedaudz nākotnē. Uz nākamo sezonu, kad sāksies atlase 2016. Gada Rio de Janeiro olimpiskajām spēlēm. Pirms pievēršamies tālākai nākotnē un pavisam tuvai vīru lielajam finālam, ir vērts atskatīties uz šo sezonu kopumā. Ļoti skaļi sevi šo sezonu pieteica Rihards Finsters un Edgars Točs, kuriem izdevās uzvarēt visos 4 posmos, kuros abi kopā šo sezonu startēja. Pie sāpīgākajām neveiksmēm noteikti jāmin Mārtiņa Pļaviņa un Aleksandra Solovej klupienas Saukrast kokteļa pusfinālā, kā arī Pļaviņa un Toča kopīgi iegūtā 9. Vieta fināla posmā Jūrmalā. Par spilgtāko turnīru šovasar noteikti jāsauc satelēt posmu Jūrmalā, kas pulcēja pilnas tribīnas un radīja lielisku atmosfēru kā laukumā, tā arī ārpus tā. Arī par laika apstākļiem šovasar sūdzēties nevar. Lietus uzlī vien Jēkabpilī, kamēr viskarstāk gāja Jūrmalā. Liels prieks, ka šovasar atzims arī dāmu pludmales volejbols, kas soli mums karsts cīņas jau nākamajā vasarā. Spilgtākie momenti! Karalienes tituls! Pozitīvi, ka visu sezonu kopā ar pludmales volejbolu bija apdrošināšanas kompānija Ergo. Šis jau ir 2. Gads, kopš Ergo ir kopā ar Latvijas volejbola federāciju. Mēs esam ļoti priecīgi, īpaši priecīgi par šo sezonu, jo pirmā vairāk bija tāda iesildīšanās. Nu jau tas iet pilnās parā, mēs esam ļoti priecīgi. Šoreiz bija ļoti spraiga sezona dažādās vietās, Jūrmalā, Rīgā, visur, kur Latvijā. Par nākotnes plāniem vēl nav īsti? Nē, par nākotnes plāniem viss ir ļoti skaidrs zināms. Beigsies šodien fināls un arī dienu sāksim gatavoties jau nākošā gada sezonai. Tāpat zināms intrigas joprojām ir starp komandu un spēlētāju rotācijā, jo nākamajā vasarā startēs arī Rio de Janeiro olimpisko spēļu kvalifikācija. Skaidrs, ka šī Latvijas čempionāta finišs parādīja to, ka Rihards ar Sašu grib spēlēt kopā un visdrīzāk to arī darīs. Tāpat domāju, ka Rīgža Raboliņa paliks savā virknējumā, kas attiecās uz Mārtiņu, tad tur var būt... Interesanti pavērsieni, bet es domāju, ka viņi būs labvēlīgi gan Latvijas pludmales volejbolam, gan arī mūsu klubam. Savukārt mūsu vadošajiem pārim, kas ir arī pasaules labākais duets, galvenais ir saglabāt esošās pozīcijas. Pie labā ātri pierod, un līdz ar to gan skatītāji pieredoši, gan visi mūsu atbalstītāji. Un mēs paši, ka mēs esam pirmie pasaules reitingā jau 2. Gadu pēc kārta. Jā, un līdz ar to nākamgad atkal gribētos to noturēties tajā virsotnē. Nu ko, nākamo sezonu gaidām ar lielu interesi.
Līdz brīdim, kad šīs medaļas iemirdzēsies uzvarētāju kaklām, ir gaidām vēl sprēga spēle. Un tā, laukumā Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmīdiņš, Rihards Finsters un Aleksandrs Solovejs. Lielajam finālmačam visinteresantāk iesildījās Aleksandrs Samoilovs, kurš pagū gan uzsist bumbu, gan padalīt saldējumu pludmales volejbola līdz tējiem tribīnēs. Sākoties spēlē, jokus visi meta pie malas, un cīņa par zeltu varēja sākties. Nedaudz labāk to iesāka Solovejs un Finsters, taču Saša ar Jāni ātri apliecināja, kas ir kas. Šķiet te vietā būtu mūžsenais teiciens par lēkšanu augstāk par savu pēcpusi, kura patiesumu neizdevās apgāst arī Rihardam ar Aleksandru. Lai kā viņi centās un epizodiski spēlēja pat ļoti labi, pasaules ranga līderi apliecināja, kāpēc viņi ir tur, kur šobrīd ir – virsotnē. Spēles gaitā Aleksandrs var atļauties arī savus atraktīvos gājienus, kad pēc kļūdas apelē pie tiesnešiem – rāpojot. Bet pavisam nopietni – 21-14, 21-17. Rezultāts pasaka visu. Samoilovs un Šmēdiņš Jūrmalas Smiltīs uzvarēja jau otro nedēļu pēc kārtas. Tāpat kā ieguva Latvijas čempionu titulu jau otro gadu pēc kārtas. Jā, es domāju, spēle izdevās. Pirmais sets diezgan vienkārši un grūtāk bija pusfināla spēle pret Uģi Puķītu un Dauburu. Tie tādi vecie cīņas biedri bija, tā kā tur bija baigi sīvais mačs, bet šitas jau bija tāds visu laiku vadībā diezgan vienkārši salīdzinoši. Kā tev, Aleksandri, likās? Nē, pirmo setu mēs visi nospēlējām praktiski perfekti un viss izdevās. Otrajā setā arī gāja diezgan pārliecinoši, bet tad sekoja kaut kāds, mēs tur tādi bedrīti 5 punkti pēc kārtas, es nezinu. Lai gan gaidījām, ka pretinieks pats atdos, bet nu, spēle bija līdzīgāk aizgāja, bet tomēr galotnē mēs atkal paņemā iniciatīvu savās rokās. Pilgtākiem mirkļi, momenti, kas tā palikuši atmiņā? Es ceru, ka būs tikai spilgtākais mirklis, jo gribas uzvarēt Grenslamā, tā kā liekam cerības uz to. Aleksandrs? Es pilnīgi piekrītu Jānim. Malači, daudz apsveicu jūs ar otro vietu, godpilno cīnījāties godam. Viss izdevās. Nu, neizdevās vieglās bumbas sistēm autā vai arī paši, nu, paši kļūdījāmies. Šitais turnīrs Latvijā mājās spēlēja visu labi savu atbalstu, visu kruti. Jā. Jūs esat kruti, es jums pateikšu, apsveicu. Tūlīt pat mēs baudīsim mirkli, kad aizmirstas visus pasaules. Tu esi labākais, tu esi uzvarējis, tu esi čempions. Pirms apbalvošanas cieņa un uzmanība tika veltīta arī Glamorous Dance studio meitenēm, kuras spēja aizraut, spridzināt un izklaidēt skatītājus visos karstākajos turnīros šajā sezonā. Aleksandrs Samoilovs! Pēcāk uz godu piedestāli kāp arī jaunie čempioni un čempions. Kā jau šādām reizēm piedienas, emocijas sita augstu vilni. Uzvaras prieks pāri visam. Latvijas čempionāts pludmales volejbolā Ergo Open ir noslēdzies. Smiltis ir atzisušas, kaislības uz mirkli ir arī pierimušas, bet mēs gaidām jauno sezonu. Ar jaunām uzvarām, ar pozitīvām emocijām, bet turpinam spēlēt volejbolu visu gadu.